Talsu novada jauniešu fórums ir ikgadēja decembra tradīcija, lai atskatītos uz gada laikā paveikto. Jo ikdienā mēs daudzkam paskrienam garām un neuzvelkam tādu kopsavilkumu, bet tad, kad ir gada beigās, tad tu var paskatīties, ka īstenībā ļoti daudz kas ir izdarīts, pamācīties varbūt, kas nebija izdevies un ko vajadzētu darīt savādāk, un arī izcelt to, kas tomēr ļoti labi strādā un turpināt arvien vairāk un labāk. Fórumam nosaukums, ko sēsi, to pļausi, un tā jauniešiem ir iespēja uzzināt, ko tad citi sēj un pļauj, piemēram, īstenojot savas idejas jauniešu iniciatīvu projektu konkursā. Šogad no 15 pieteikumiem atbalstīti 10, kuri savām lieliskajām idejām saņēma finansējumu līdz 600 eiro. Viņi redz, kāds tad idejas ir īstenojuši jaunieši, viņi saka, bet es arī to var izdarīt un dabūt finansējumu. Šī ir arī diena, kad tiek noskaidrota labākā jauniešu organizācija, un tā šoreiz Dundagas vidusskolas skolēnu pašpārvalde. Jau pasniedzot balvu, komandu paslavēja par lielisku mērķi. Tā atzīst, ka viņiem bija būtiski uzlabot vidusskolā, lai skolas biedri justos patīkami. Piepildīt kaut kādus mazos mērķīšus un sapnīšus, ko viņi paši kā skolēni nebūdami pašpārvaldē nevar īstenot. Es jau šobrīd baudu to rezultātu. Jā, šis jau ir otrais gads, kad mēs iegūstam pirmo vietu arī, un mums tas tieši motivē darīt vēl vairāk. Droši vien vajag arī trešo gadu un tā turpināt tikai. Mums ir šis pēdējais Jā, gads, un bet mēs ceram, ka nākamie darīs tieši to pašu. Un vēl vairāk, un vēl labāk. Talsu novadā ir 4419 jaunieši. Formā satikušies visi aktīvākie, un 189 no viņiem pieteikušies brīvprātīgajam darbam. Formā sumina tos, kas nostrādājuši visvairāk stundu, un tās šogad 189 Gabrielai Biezajai. Bet otrs labākais rezultāts Vanesai Gobai. Viņa savākusi 171 stundu. Vai tās tev savācās viegli vai bija jāpacenš? Nu, es teikšu tā, tas ir atkarīgs no man padarītā darba, bet es biju, piemēram, Rīgā uz volejbolu, tad es biju 4 dienas, un tad jau tās stundiņas savācās ātri, jo kā tur rītā sāc, tā tev vakarā jābeidz, un kā pilna darba diena savācās. Vanesa dara arī citus darbiņus, kas tiek novērtēts kā brīvprātīgais darbs. Piemēram, viņa palīdzējusi organizēt šo fórumu un vada vienu no darbnīcām. Vanesa ir viena no tām, kas saprot, ka brīvprātīgais darbs ir arī ļoti laba lieta, ko pievienot savam CV. Lai darba devējs redz, ko es esmu darījusi, kad es esmu gatava tam arī, ko es turpmāk darīšu. Fórumā aizvadītas 7 radošās darbnīcas, un to tēmas izvēlējušies paši jaunieši un viņu konsultanti. Tēmas dažādas, sākot no mentālās veselības līdz Eiropas jaunatnes dialogam. Sanita Liepiņa, Terēza Matisone, TV9 pakalni.